Centra vadītājs stāsta, ka agrāk par dzelzceļa satiksmi vēstīja 25 dažādi informācijas avoti – mašīnisti, konduktori un citi. Arī lēmumu pieņemšana nenotika tik raiti. Tagad visas ziņas saņems vienu vietu un visas funkcijas deliģējas vienam centram. Lielos ekrānos redzams katrs nobrauktais kilometrs, grafikā vilcienu noslodze, bet informēšana dispečeru ziņā. Dispečers nosūta informāciju pasažieru vilcienu mājaslapā un aplikācijā. Tad otrais dispečers tajā pašā laikā kontrolē biļešu tirdzniecības sistēmas darbu un var laicīgi konstatēt, ja ir notikusi masveida sistēmas attiece biļešu pārdošanā. Uz grafikā ir redzams, kurš Škodas elektrovilciena sastāvs apkalpo kuru līniju, tātad kur konkrēti viņš šodien šobrīd atrodas, kādos reisos viņš dosies. Aktīvā kartē dispečers redz vilcienu kustību un šeit arī atrāk var konstatēt novirzi no vilcienu kustības grafika. Ja vilciens kavē līdz divām minūtēm, viņš kartē ir iekrāsots zaļā krāsā, oranžā krāsā viņš ir iekrāsots, ja viņš kavē virs divām minūtēm, bet līdz 5 minūtēm, ja vilciens sāks kavēt 5 minūtes un vairāk, tad viņš iekrāsosies sarkanā krāsā un tajā brīdī tam vilcienam tiek pievērsta pastiprināta uzmanība. Tas lielākā nozīme, ka uzlabos mūsu pasažieru apkalpošanu kvalitāti, jo šobrīd mēs šādu dispečeru centru centralizējam visas tās funkcijas, ko iepriekš darīja katra atsevišķā struktūra vienība. Līdz ar to šobrīd tas ir centralizēts vienā vietā, strādā 24/7 stundu režīmā. Un, kā es minēju, galvenā priekšrocība ir tā, ka notiek ātrāk informācijas apmaiņa, attiecīgi, ja notiek kāds incidents uz dzelzceļa. Ātrāk tiek pieņemt lēmumu un attiecīgi atrast risinājumus un, protams, arī informēt pasažieri. Centra izveidē ieguldīti 10 000 eiro. Šeit maiņās strādās 8 darbinieki. Aikins Gaļinas Aladoņi Kaigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.